festivāla Windstream atklāšanas koncertā valdīja pavasarīga svinga, džeza un latino intonācijas. Orķestra Rīga Big Bands Roberta Martīnī vadībā izspēlēja pagājušā gadsimta otrās puses deju un balsdeju mūziku džeza ritmos. Big Bands spožo skanējumu koncertā papildināja stepa grupas Soul Tap dejotājs. Savukārt klasiskās balles, salonu un sporta dejas soļus uz VEF kultūras pils skatūs publikā ierādīja Egija Abaroviča un Reinis Rešetins. Visi dejotāji man ļoti patika. Jā. Mūzika? Nu, mūzika tas jau vispār bez komentāriem. Tas jau trūkst vārdu. Es, nu, pateicoties Covidam, sen nekas nekur nebija būts. Un šis, jā, šis viens no pirmajiem, ko es apmeklēju. Tā ir mūsu jaunība, tāpēc jau mēs atcerējāmies. To mēs atcerējāmies. Kādas bija tās atmiņas par jaunības balītēm? Nu, tik smuki mums negāja, bet lustīgi vienalga. Dejas un Big Bands sniegumu paspilktināja dziedātāja Daumanta Kalniņa balss. Viņa sadarbība ar Big Bandu turpināsies arī citos festivāla Windstream koncertos. Nu, jauka, nu, labi pastrādājuši, publikai patīk, pazīstam ritmu. Daumantam vajadzēja vairāk dziedāt. Pavasara festivāla programma noslēgsies otrajās lieldienās ar ģimenēm veltītu pasākumu Lieldienu plaukstiņu polka ar orķestri Rīga, kultūras pilī Ziemeļblāzma. Festivāla programmā izskanēs arī akadēmiskās mūzikas opusi. Tāds deju motīvs šogad noteikti ir klātesošs. Un savukārt divi video koncerti, kas ir Windstream festivālā, tas ir 7. Un 7. aprīlis un 25. Marts, kas jau būtībā jau šonedēļ, tie ir baznīcas koncerti, un tie ir tādi vairāk apcerīgi, varbūt jā, 25. ir genocīda upuru piemiņas diena, tas ir atkal tāds ļoti nopietns no vienas puses, bet otras puses ļoti gaišs un meditīvs, vai es pat teiktu dziedinošs. Orķestra Rīga festivāls Windstream tradicionāli tiek atklāts dienā, kad dabā iestājas astronomiskais pavasars, un šogad festivāls notiek jau 13. reizi. Līga Gaigala un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.